Re, viss ēters ir te! Bet cik partijas ir gatavas ieguldīt, lai tiktu pie kārotā Eiroparlamentārieša mandāta? Šoreiz aģitācijai pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām partijas kopumā deklarējušas izdevumus 818 tūkstošus eiro. Tas ir gandrīz trīs reizes mazāk nekā pērn pirms Saeimas vēlēšanām. Bet kuras partijas tērējušas visvairāk un cik vēlēšanu rīkošana izmaksā valstī, ir gatavs pastāstīt mans kolēģis Māris Kluga. Labrīt! Partijām tēriņi par reklāmu izvietošanu jādeklarē korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam. Knab apkopotā informācija liecina, ka visvairāk aģitācijai tērējusi partijas Saskaņa – gandrīz 200 tūkstošus eiro. Otrajā vietā ir attīstībai par, kas deklarējusi izdevumus 150 tūkstošu eiro apmērā. Pēdējās nedēļās pirms vēlēšanām tēriņs audzējusi jaunā vienotība, kura reklāmu izvietošanai atvēlējusi vairāk nekā 113 tūkstošus eiro. Gandrīz tikpat tērējusi Latvijas-Krievijas savienība, kur Eiropas parlamenta vēlēšanu kampaņā ieguldījusi par aptuveni trešdaļu vairāk naudas nekā pērn pirms Saeimas vēlēšanām. Citas partijas tik lielas summas aģitācijai nav atvēlējušas. Piemēram, jaunā konservatīvā partija deklarējusi, ka reklāmu izvietošanai tērējusi gandrīz 33 tūkstošus eiro, savukārt KPVLV tikai 2300 eiro. Piecas partijas izdevumus reklāmām nav deklarējušas. Bet kur tad partijas reklamējušās, lai iekarotu vēlētāju sirdis? Ar lielu atrāvienu populārākā platforma ir radio. Aģitācijai radio Viļņos partijas kopumā atvēlējušas gandrīz 300 tūkstošus eiro. Nedaudz vairāk par 150 tūkstošiem partijas tērējušas reklāmām vidē un presē. Mazliet mazāk reklāmām televīzijā. Šajā pozīcijā īpaši izceļas Saskaņa, kas aģitācijai televīzijā atvēlējusi 100 tūkstošus eiro. Reklāmām sociālajos tīklos internetā partijas tērējušas 52 tūkstošus eiro. Visvairāk sociālo tīklu spēkam uzticējusies Nacionālā apvienība, kas tajos iztērējusi 12 tūkstošus eiro. Lielāko daļu sociālajiem tīkliem atvēlētās naudas politiķi tērējuši reklāmām Facebook. Taču cik vēlēšanas izmaksā valstī? Centrālā vēlēšana komisija no valsts budžeta vēlēšanu rīkošanai saņēmusi 3 miljonus eiro. Lielākā daļa no tā paredzēta atlīdzībai darbiniekiem pašvaldību vēlēšanu komisijās un vēlēšanu iecirkņos. 370 tūkstoši eiro vajadzīgi vēlēšanu e-pakalpojumiem, vēlēšanu zīmēm un citiem materiāliem 225 tūkstoši eiro, bet vēlētāju informēšanai atvēlēta 53 tūkstoši eiro. Savukārt Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei līgums ar CRLR par vēlēšanu paziņojumu izsūtīšanu iedzīvotājiem izmaksāja 311 750 eiro. Tā kā saņemtas daudzas sūdzības par to, ka paziņojumi nav atsūtīti, uzņēmumam piemērots līgumsots gandrīz 30 000 eiro apmērā.